Jūnija vidū sausuma dēļ lauksaimnieki aicināja valdību izsludināt ārkārtējo situāciju. Krīzes vadības padome pirms nedēļas to neatbalstīja, tomēr noteica vairākus pasākumus, lai mazinātu salnu un sausuma radītos zaudējumus lauksaimniekiem. Kādu atbalstu zemnieki sagaida pēc ilgstošās sausuma un kādas pašlaik ir prognozes rudenim? Par aktuālo nozarē mēs veicāsim biedrības zemnieku saimu valdes priekšstādātājiem Jurim Lazdiņam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kāda? Šajās dienās, kā jūs teikt, ir situācija uz laukiem pēc ilgstošā sausuma perioda, ko tagad nedaudz, varbūt gan nevisur trāpot, ir nedaudz atveldzējis lietus, kas šur tur ir bijis. Vai tas, ko mainījis ir? Jā, protams, katri nokrišņi, ko mēs vasaras laikā sagaidām, viņi dod savu pienesumu. Jāatzīst, ka šīs nedēļas un nākošās nedēļas nokrišņi, tas jau ir ieguldījums nākošā gada ražai, tātad augsne tiks papildināta ar mitrumu. Tas nozīmē, ka mēs varam cerēt uz labu sadīkšanas procesu, bet attiecībā uz šī gada ražu, protams, dārzeņu sektorā, jā, nenoliedzami, tas dod tupeņiem savu pienesumu un dārzeņiem, bet labības kultūrām tas vairs neko nemaina. Drīzāk otrādi, tas mums šobrīd tā kā sāk jau traucēt, jā, jo mums ir sākusies ražas novākšanas sezona. Tātad ziemas mieži mums ir sākti kult, raža mums ir ļoti, ļoti raiba, sākot no 2 tonnām līdz 5 tonnām, un tas nebūtu nav plašā, teiksim, Latvijas dažādos reģionos, tas ir vienā novadā, 2 dažādos pagastos, tas liecina par to, ka lietus, kas bija jūnija vidū, kas sākās, viņš tomēr lokāli ir kādam trāpījis, kādam nav trāpījis. Un līdz ar to tas ražas diapazons arī kopumā Latvijā būs raibs tā kā dzeņa vēders. Nebūs tā kā bija 18. Gadā skaidri nodalīts viens reģions Kurzeme, kur bija sausums skāris ilgstošo laika periodā. Tā kā tā situācija būs ļoti dažāda pa visu Latviju. Ja mēs šobrīd, vai vispār mēs šobrīd varam prognozēt, teiksim, runājot par graudiem, cik tad procentuāli šī raža varētu būt gaidām salīdzināt, piemēram, pagājušo gadu? Vai tas ir pārāk agri spriest? Pēc 2 nedēļām mēs noteikti korektākus skaidrus varētu iedot, bet izvērtējot to, kādas bija ražas ziemas miežiem, tad tas samazinājums tā arī būs no 15 līdz 50%, bet tas ir atkarīgs no katra saimnieka, no atrašanās vietas, no tā, cik viņam bija nokrišņi un no tā, kādas augsnes viņam ir. Protams, ka pie jūras smiltīs būs krietni zemākas, bet ir arī šodien jau zināmi saimnieki, kuri uz lauka ar ražu novākšanas tehniku nebrauks, jo tur nav ko darīt. Lietus nav bijis un tur nav pamatoti vispār veikt kulšanas darbs. Tur ir jāsāk gatavot augstnē un nākošajai sēji. Vasaras sākumā pēc ļoti postošajām salnām ziņojām par to, ka ogu audzētāji arī augļkopi teica, liela daļa ražas vienkārši nebūs, jo vienkārši viss nosala. Ja mēs runājam par citām nozarēm, par citām produktu kategorijām, kā šobrīd iezīmēs situāciju? Jā, tātad dārziņiem, augļkopiem, jā, kam nosala, tam nosala, tāpat kā ir augkopi, kuriem bija sausums, tur ir nulle. Tātad tur ir jādomā, kā viņiem šo gadu pārvarēt, bet jāatzīst, ka augkopības nozarē viņi rēķinās arī ar to, ka kādu gadu varētu arī izkrist šī raža. Bet, protams, ja tie stādījumi ir pilnībā nosaluši, tad viņi jāatjauno, tur ir nepieciešama attiecīgi resursi un tur ir jāatbalsta šāda veida situācijas. Lūk, par atbalstu arī vēlamies veicāt kā nākamo sadaļu. Tas, kas pašlaik ir nolēmts, cik es zinu, arī vidi aicinājis ir pieteikties atbalstam, kas būtu saistīts ar nodokļu maksājumu atlikšanu un maksājumu termiņu pagarināšanu. Vai tas pasākumu kompleks, kas pašlaik ir piedāvāts no Latvijas valsts puses, no ministrijas arī puses organizējot, cik tas ir trāpīgs, cik tas ir pietiekams vai ko jūs vēl citu sagaidāt? Jā, mēs esam ļoti ilgi un gari un plaši runājuši par dažādiem atbalsta pasākumiem, bet tas finanšu resursi, kas mums ir pieejams, viņš ir tik niecīgs, tātad no Eiropas puses 6,8 miljoni plus, protams, arī zemkopības ministrija vērsās valdībā ar informatīvo ziņojumu, kur mēs plānojam arī vērsties valdībā, jo šim finansējumam Eiropas dalībvalsts var 200% savu līdzdalību iedot, tad jau tā naudas masa veidosies nedaudz savādāka, un tad ar šo mazumiņu mums ir jādomā, kā izlāpīt lielu caurumu.
Jo mēs zinām, ka augļkopības nozarē zaudējumi ir 10 miljoni. Piena lopkopība lēš katru mēnesi, viņiem ir 5-6 miljoni zaudējumi piena cenas šīs samazinājuma dēļ. Graudkopības nozarē mēs rēķinām tur 100-200 miljoni. Un tad šo visu iztrūkumu mums vajadzētu tā kā apmierināt ar 18 miljoniem labākā gadījumā. Tāpēc mēs arī redzam, ka, ko mēs varam darīt. Mums ir jāpārvar šis gads. Tātad mums būs mazāk ienākumi, lielāki izdevumi. Lai to pārvarētu, mums ir jānosedz ikgadējās tiešās izmaksas, kas ir gan banku saistības, tie ir nodokļi, darba algas, tie ir minimāli nepieciešamie resursi. Lai to pārvarētu, mums ir vajadzīgi papildus apgrozāmie līdzekļi. Tātad mēs domājam par finanšu instrumentiem, kur lauksaimnieks var saņemt apgrozāmos līdzekļus, plus tātad ir kredītprocentu dzēšanas programmas, kas mums jau ir fundamentāls jau vairākus gadus. Tas ir sarunas ar ieņēmumu dienestu jau ir pretīm nākošs. Banka sektors arī dzen, ar tām mēs esam jau divreiz tikušies izrunājuši. Viņi neredz problēmas. Tas šajā ziņā cerīgi diezgan ir, ja? Kas attiecas jā. Uz jūsu minētiem instrumentiem. Viss šie priekšnosacījumi, lai mēs vienu gadu, šādu kritisku gadu pārvarētu attiecībā uz finanšu resursu pieejamību, mēs šo darbu esam paveikuši. Mums ir šobrīd tātad kredītprocentu dzēšanas programma. Redzēs, kā viņa šobrīd notiek pieteikšanās, redzēs, kādi būs rezultāti. Un tāda fundamentāla programma apdrošināšana, saimnieku dzīvnieku apdrošināšana, šobrīd arī ir beigusies pieteikšanās, un mēs redzam, ka tur varētu būt mīnus. Tātad mēs esam labi pastrādājuši, apdrošināti ir sējumi ap 340 tūkstoši hektāru, kas liekas daudz, bet te pašā laikā tā ir tikai viena trešdaļa no kopējās sējplatības, kas ir slikti. Bet tai pašā laikā mēs redzam, ap 2 miljoniem tur varētu pietrūkt šis finansējums. Ja mēs runājam par to, kas šobrīd ir būtiskākais, ko jūs redzat, ko jūs sagaidītu no valsts puses, mums šorīt arī ministrs vēlāk būs nozars ministrs uz sarunu. Būtiskākie akcenti? Jā, tātad, kas mums pirmais ir jāapkopo dati? Nu, datus mēs esam ministri vienojušies, mēs apkopējam augustu, septembris datus, tad mēs redzam kopumā visas nozeres, un tad mēs lēmjam, kā šo finansējumu sadalīt, bet tas, kas mums jāizdara, tas mums ir jāvēršās valdībā ar šo pieprasījumu pēc papildus finansējumu, lai mēs šo aploksnīti varētu izveidot lielāku. Pārējie darbi, kā es minēju, tie mums ikdienā norit, un tos mēs esam paveikuši. Vēl īsumā, jūs arī pieminējāt jau piena nozari un zaudējumus piena cenu dēļ, piena iepirkuma cenu dēļ. Un, savukārt, ja mēs runājam vispār par pārtikas cenām, nu jau krietni daudz mēnešu garumā ļoti karsts temats, ļoti liela tēriņa cilvēkiem no saviem ikdienas izdevumiem tieši par pārtiku. Inflācija kā pazeminās, pārtikas cenās veikalos nu, to pārāk daudz nemana. Ja salīdzina to, kādā situācijā ir lauksaimnieki, kas ir pārtikas ražotāji, produktu tieši ražotāji, un tas, ko mēs redzam veikalu plauktos, kā jūs to raksturotu? Bēdīgi un slikti. Tā situācija, protams, mēs par to esam runājuši vairāk kārt par Latvijas produktu nodalīšanu veikalu plauktos, lai tas patērētājiem būtu ātri identificējums. Bet tas, ko mēs šobrīd atklāti redzam, ka tā ir tāda slēpšanās, slapstīšanās, ja? Nu, kurš tad to lielāko uzcenojumu tur ir izveidojis, vai pārstrādātājs, vai tirgotājs, un tas ir komerces noslēpums, un mēs to nevaram atklāt. Te ir vienkārši, vai nu noliekam tos papīriņus uz galdu un pastamies, vai nu mēs tā slapstīsimies vēl 5 gadus, un nekāda rezultāta nebūs, bet tas, kas mani pārsteidza vakar, tirgotāja asociācijas pārstāvja teiktais, ka varbūt, ka mums ir nepieciešamas tādas ekstrēmākas sarunas, lai mēs tomēr kaut kā reaģētu uz šo situāciju. Nu, tas tiešām man izbrīna, vai tiešām mūsdienās ir vajadzīgas ekstrēmas sarunas. Nu, ja ļoti nepieciešams, protams, kad mēs beigsim ražu sezonu, mēs varam arī pie veikaliem noorganizēt ekstrēmas sarunas, lai tādējādi gūtu rezultātu. Ja? Tātad šīs atklātās sarunas par to, ka tomēr nu, ir tie uzcenojumi pārsniec pat 100% produktiem. Nu, un tas, kad ir ļoti daudz importu produktu, nu, neapmierina mūs. Un katrā gadījumā tas būtu veikalnieku pienesums arī
lauksaimniecības nozarē, tai skaitā piena patēriņu veicināšanā. Un noteikti arī vienkārši sociāli atbildīga rīcība. Nu, nenoliedzami. Lai izdodas rast struktūrētas atbildes uz ekstrēmiem jautājumiem, bet bez ekstrēmām sarunām, kā jūs minējāt, cerēt. Paldies. Paldies par sarunu šorīt. Juris Lazdiņš no Zemnieku saimes. Vēl šo tematu arī turpināsim šorīt. Vēl pāris sarunās, tas būs gan nedaudz vēlāk.